Un aiziet ar jums kopā Bugats šodien īpaši spēle kralā Colorado Avalanche pret Los Angeles Kings, bet pret ko mēs spēlēsim? Nolādēts. Nolādēts. Zaibīs, blē. Nu ko, ar jums kopā, Bugats? Ākal, turpinām, nu ko? Šodien īpaši spēlē, kur es palīvu. Kas spēlē? Spēlē Bugats reāli, bet kas pretniekos? Pretī spēlē, aiga. Zustineris, nu ko? Nolādēs, ne, obligāti kādam jāuzvana tieši tajā brīdī bija nolādēts. Krču Bugats pret Zustineru, nu ko aiziet? Iepriekš, ja jūs atceraties, tad spēlējām viens pret otru. Ar vienu ar divām pultīm, kāds pret sevi, bet tagad nu spēlējām online, jo vēl Zustineris iegātājas savu Xboxu viens. Un nu ko... Reāli viņš šo... parādīt, cik labi viņš to spēlē. Un aiziet, nu ko? Labi spēlē, labi aizsardzībā spēlē. Zustineris ar saviem Los Angeles Kings. Nu ko? Pagaidām nekas neizdodas. Bitu, nu ko? Labi. Kur es tā izskrāju? Nu ko? Labi spēlē Los Angeles Kings vārtsargs. Nu ko? Labs izaicinājums, labi, 0-0 pagaidām, pirmais periods. Labi mēģināju, labi domāju, Zustineris. Oba. Nu ko, neiet rip iekšā. Vēl atlikuši 3 minūtes līdz spēles beigām. Un 0-0, Colorado Avalanche pret Los Angeles Kings ar jums kopā Bugats un Zustineris otrā pusē. 5 metieni Colorado Los Angeles, nu ko? Labi spēlē, var labi mums vārtos. Nu ko? Labi, var labi mums atsi tripu. Dušēns, nu ko, pēdējās sekundes. Oh!
Un 0-0 pirmais periods ir beidzies, ar jums kopā Bulgārs Preds uz Tinero un Quicks palika sausāžs pirmajā periodā, tāpat kā arī Vāru Lāmos, nu ko, turpinām. Nu ko spēles ir mazākumā? Mēģinam tiktā cauri. Los Angeles aizsardzībai neizdodas. Ļoti labi spēlē aizsardzībā. Zustiners. Nebi. Pārkāpums iepriekšējā epizodā ir diezgan interesanti. Diezgan bīstami. Atlikuši 14 minūtes šajā periodā. Nu ko, 1-0. Labi, bet ar lielām grūtībām gūstu šos vārtus un tikai labi spēlē aizsardzībā Los Angelesa. Aiziet, turpinām. Tālāk. Un otrie vārti 2-0. Nu ko? Tālūk, Jonathan Quicks nedaudz samisējās. Mikko Rantanens. Labi, nu ko? Neviens tā īsti nedabūja un nedabūja ripu. Pirmais, kas pie tās tika, tas bija mans spēlētājs. Un lūdzu, 2-0. Ātri. Ok, Dušains. Ok, un Lamovs. Landeskogs. Landeskogs garu malu. Nu labi spēlē Jonathan Quicks. Vārtos. Un 3-0. Sotbergs. Ļoti labi. 9 minūtes 21 sekundē. Ko spēlēt otrajā periodā? Nu ko? Bet atceramies. Šīs ir vienas no Zustinera pirmajām spēlēm un noteikti. Viņš vēlāk parādīs, kā vajag šo spēlu spēlēt. Nu ko? Aiziet. Okay. Nu, labi.
tas labi spēlē, pagaidām esam savus aiziet. Kinots. Jā, sasaudīt. Tušēns. Dušēns iemetienā. Zaudējam. Interesanti. O, sasodīs. Ej! Keizadorovs. Nolādājies akal, vai ir mazāk mums būs... Nē, jā. Nolādājies. Mēs pārējām mazākumā. 5-4, nu ko? Nolādājies uzskat. Ej, neizdodas. Un 0-0, nu ko? 3, ne, ko 0-0? 3-0! Otrais periods ir beidzies. Aiziet, sākam trešo. Dušēns. Nu ko? Būs interesanti. Tālūk. Jā, bija labi, bija labi. Kadrīz pieveica mani. Igindlā. Par šo, reāli par šo bija kautiču. Nu ko? Interesanti. Čet nula. Okay, 16 minūtes atlikuši šajā spēlē. Ar jums kopā Bugats pret Sustinero aizi. Bet atgādin, šīs ir viņa pirmās spēles reāli. Un reāli viņš spēlē. Lieliski. Ok, turpinām. Es, man tā liekas, viņš nepamanīja, es nezinu. Dušēns, 4-0.
sasodis. O, wow, labi, bīstam. Kā viņš to ripa dabūjās? Johnson. Rantanēns. Ļoti labi. Un labi nospēlē aizsardzībā Los Angelesā. Sasodīs tā ripats. Tālu, 5-0. Ok. 5 minūtes, 28 sekundes atlikšu līdz spēles beigā. Viņš to dara. Lab. Nu, ko turpinām? Oh, no, what the fuck? Just... Love. Labi, ko mēs darīsim? Izņemsim ārā vārdus arī prāli spēlēsim. 6-4. Niku jā. Tik vienkārši nebūs ieraidīt trips. Vārtos. Un ar jums kopā bija Bogats. Šī bija spēlē Colorado pret Los Angeles. Labi spēlē Zustiners. Un tiksimies nākamā.